Tirdzniecībā kasēs šodien nonāca tās gadāmo dziesmu un deju svētku biļetes, kuras iepriekš netika pārdotas interneta tirdzniecībā. Tiesa no pērkamas vairs nav biļetes uz gaidītākajiem svētku notikumiem. Jā, un starp gaidītākajiem notikumiem arī kāds uz kuru biļeti iegādājas vien retais, jo brauc tāpat. Dziedošie tramvaji jeb 11. Tramvajs, kurš pagaidām nekursē. Jāsaka, šī tramvaja nozīme svētko šķiet apzinās arī pasākumu rīkotāji, tādēļ kultūras ministrs kopā ar pašvaldības pārstāvjiem un būvniekiem šodien apmeklē, jo projām pārbūvis stadijā esošo Brasas tiltu. Vai līdz svētkiem satiksmi pār to būs iespējama? To skaidroja Ģirds Svirbulis. Šobrīd uz Brasas tilta estakādēm vēl aktīvi rosās strādnieki, bet jau pēc pusotra mēneša pa šīm sliedēm vajadzētu kursēt tramvajam ar dziesmu un deju svētku dalībniekiem. Vai būvnieks pagūs? Šādu pašu jautājumu pašvaldībai un darbu veicējiem apmeklējot objektu šodien uzdeva arī kultūras ministrs Nauris Puntulis. Atbildīgās amatpersonas skaidro, līdz dziesmu svētkiem tiks pabeigta tikai viena no divām tilta estakādēm un attiecīgi darbosies viens sliežu ceļš ar pārmijām abos tilta galos. Tramvaji pa to varētu sākt kursēt jau 20. Jūnijā. Kustība tiks organizēta reverse, attiecīgi sākotnēji ar luksofāru objektiem. Dziesmu svētku laikā tiks norīkoti attiecīgi darbinieki, kas regulēs šo kustību ar rācijām tad katrā tilta galā. Un dziesmu svētkus tas nekādā veidā neietekmēs. Taču autotransportam pabeigta estakāda šovasar vēl paliks slēgta, jo tā būs nepieciešama būvniekiem, lai veiktu otras estakādas būvdarbus. Arī gājējiem un velobraucējiem tilts vēl nebūs pieejams. Gaju celiņš visticamāk, ka būs arī gatavs, bet mēs gājējus šeit nelaidīsim, tāpēc, ka darbi objekta turpināsies. Gājēji pagaidām var turpināt iet pāri dzelzceļa pārbrauktuvei, kur viņam šobrīd tur paredzēt pārējā. Kultūras ministrs pēc būvobjekta apskats atzina, risinājums ar vienu reversi organizētu tramvaju līniju nav ideāls, bet tas ir labāk nekā nekas. Es biju klusībā cerējis, ka varbūt izdotos arī tātad divvirzienu kustību šeit izveidot, un es tādu solījumu mēģināju panākt no Rīgas domas amatpersonām, vismaz cerību līmenī, bet man neizdevās to panākt. Reversā kustība nozīmē, ka svētku dalībniekiem un apmeklētājiem ceļš ar tramvaju uz Meža parku un atpakaļ no tā prasīs nedaudz vairāk laika, taču ministrs gandarīts, ka tramvajs uz svētkiem būs. Dziesmu svētku tramvajs jau, kā mēs zinām, ir ne tikai transporta līdzeklis, tā ir arī svētku sastāvdaļa. Mēs ļoti labi zinām, kas notiek tramvajos dodoties uz svētkiem, un tas jau piedod svētkiem vēl papildus bonus. Dziesmu svētku laikā tiks organizēta arī papildus autobusu un trolejbusu, kā arī pat vilciena reisi. Savukārt Brasas pārvadu pilnībā pabeigt paredzēts līdz šī gada beigām. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.